Gaujas Nacionālā parka teritorijā netālu no Cēsīm jau pērn egļu astoņzobuma izgrauzes radīja ievērojamas postījumas vēsturiskās egļu audzēs. Valsts meža dienesta vides aizsardzības eksperts un meža patologs rāda, ka arī šovasar kaitēkļi šeit turpina strauji izplatīties. Šeit mēs varam redzēt, ka viņi ir iekšā, viņi darbojas, viņi vairojas. Un šogad salīdzinoši ar pagājušo gadu 2-3 reizi vairāk, pat 5-10 reizi vairāk vaboļu nekā bija pagājušā gadā. Šādu situāciju fiksējas Meža zinātnes institūts Silava ar feromonas lazdiem ķerot kukaiņus un veicot to uzskaiti. Eksperts skaidro, ka pavasarī, izsludinot ārkārtējo situāciju, galvenais mērķis bija vērtīgās un perspektīvās egļu audzes pasargāt no mizgraužu uzbrukuma, to apkārtnē apturot saimniecisko darbību. Lai mazāk viņus savairotas. Kā mums izdosies? Nu, varbūt daļai izdosies. Sveķi. Un kā tiku liek zāģi klāt pie koka, tas izdalās, ja, un pievilina to skaitekļus. Vasīlijs Kolačs atzīst, ka pašlaik nav iespējams pateikt, cik lielās platībās egļu mežus ārkārtējā situācijas laikā ir izdevies glābt no mizgraužu uzbrukuma. Valsts mežas dienestā mudina mežu saimniekus apsekot savus īpašumus, un ja egļu pakājē tomēr ir pamanīti tā dēvētie milti, nekavējoties sazināties ar mežzini. Diemžēl šī situācija, kāda šobrīd ir pietie milti, tad tas rezultējās ar kailciktiem. Un ja kailcirds ir pietiekoši liels, vismaz 0,8 hektāri platībā, tad ir iespējams lūgt meža dienestu izvietot šeit slazdas tēlā īpašumā, ja, kur tā kailcirds būs veikta. Valsts meža dienestā vērtē, ka arī pēc 30. jūnija, kad noslēgsies ārkārtējā situācija, ir nepieciešams saglabāt ierobežojumus. Kādus par to meža nozara speciālisti vēl lems. Tikmēr meža izsoļu sistēmas e-Silva pārstāvis RTV norāda, ka pēc ilgstoši ļoti sekmīga perioda pašlaik cīņa ar mizgraužiem ietekmē arī meža strādes nozari. Pēdējos mēnešos cenas krīt visa veida kokmateriāliem, tāpat krīt arī meža strādes darba izmaksas. Šie ierobežojumi, viņi samazina pieejamo cirsmu daudzumu tirgu. Ja, un pie mazāka daudzuma, tad ir lielāka konkurence uz katru cirsmu pārdošanu, ko mēs ļoti labi izsolēm mūsu redzam. Protams, tās cenas vairs nav, kā tas bija gadu divus atpakaļ, ja, bet, teiksim, meža īpašnieks, ja ir labi cirsma, viņš ļoti labi var nopelnīt uz to momentu. Vienlaikus zāļu materiāla cenas sarukušas arī tāpēc, ka mazinājušies būvniecības apjomi un nav tik liels pieprasījums pēc dēļiem un brusām. Gatis Šnikers gan vērtē, ja visi ierēgļu astoņzobuma izgrauze saistītie ierobežojumi tiks atcelti, tad tirgu ieplūtīs daudz vairāk cirsmu un kokmateriāla cena varētu krist vēl straujāk. Zaudētāji tādā gadījumā būtu arī mežu īpašnieki. Lauri Jansoni, Indars Krieviņš, RTV.